tev nav jāmēģina viņš iespējams, nezinu, izglābt vai ne. Ja cilvēks pats negrib, tu viņam vari stāstīt, cik tu gribi. Ja treneris grib vairāk kā tu, tas vispār nesanāks nekad. Un tieši tāpēc īstenībā es arī neturpināju kaut kādu klīniskās studijas, tāpēc, ka, ja viņš grib, es gribu vairāk kā viņš, man vienkārši es nevaru naktī gulēt. Tāpēc, ka es nespēju saprast, kā tas ir, ka tu negribi cīnīties par savu dzīvību. Lieko svaru, kā to šeit arī cilvēki pieņem. Cilvēki pieņem, tie mani gēni, man liekais svars, man tagad visu dzīvi būs liekais svars. Viņi pieņem tie, kuri... Viņi pieņem, bet tajā brīdī, kad viņi saprot, ka varbūt var savādāk, tad viņi tomēr cenšas. Tajā praksē, ko es strādāju, tiem cilvēkiem vienkārši ir ar mani jābūt kopā, un viņiem nav varianta pieņemt. Bet lielākoties, ja ir tie 60% ar lieko svaru, viņi ir pieņēmuši, bet vai viņi jūtās tajā laimīgi? Nē. Jo jebkurš, ar kuru strādāju, vai ir izaicinājums, kurus šajā gadā esmu tomēr padavusies tam, ka es ilgstoši negribēju tāds izaicinājums, jo man nepatīk tādi īslaicīgi kaut kas, kurā es saprotu, viņam būs viņa motivācija, bet man bail, ka tas nebūs ilgtermiņā, līdz ar to es negribu paņemt no tevis naudu. Ja tev vienkārši kaut ko iedod mazu motivāciju, un tad tu aizēji un tu nezini, ko darīt.